Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Tu vuoi far nascere colui che giudicherà chi violentò la madre sua nel giorno che lo concepì. Io guardarlo non potrò, se un dì mi chiamerà e mi racconterà che lui è figlio mio. Lui mi disprezzerà e io maledirò il giorno che la madre mia mi partorì e mi abbandonerà e non avrà pietà per le lacrime che io verserò. Tu gli racconterai che tu non eri tu, ma solo il frutto di quell'odio di chi amare non sa. Pirmdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borovkovs. Pavasara sveiciens šajā 2013. Gada mēnesī. Skaists mais, brīnišķīgs noskaņojums. Visu laiku ir tāda svētku sajūta, visu laiku labākā svētku sajūta un nu jau 20. Pavasari. Ar dziesmu par dzīvi un šādas sajūtas arī ir man, Jānim Šupkevicam un Latvijas juristu biedrības prezidentam, arī kādreiz ar šiem trijiem burtiem ļoti tuvu un cieši saistītam cilvēkam, Aivaram Borovkovam. Labvakar. Kā tu noformulētu juridiski biedrības prezidenta sajūtu, kā tu šobrīd jūties? Droši vien te jārunā tā par personīgā lietām, tad vienā vārdā brīvs. Joprojām. Vienmēr? Ar beigo stāžu brīvs. Kādreiz esi bijis nebrīvs? Vai nebrīvāks? Nu, jā, noteikti. Jā. Ja tev ir kaut kādi pienākumi, un tu esi kaut kādā valsts darbā, tad tu noteikti esi no kāda atkarīgs, strādājot komandā, un esot pakļautības attiecībās, tad, protams, cilvēks ir nebrīvāks, bet patiesībā es esmu bijis ļoti sen jau, ļoti brīvs un neesmu nekad spējis īsti ierakstīties kaut kādos reglamentos, protokolos un tam līdzīgā lietā. Pēdējo man reizi pat bija, kad treniņā, kad vajadzēja skriet apkārt zālē, man treneris ļāva skriet pretējā virzienā. Tiešām, jā? Jā. Tas ir, lai tev nekaitinātu vai sasniegtu rezultātu? Es nevarēju,
ar to ritmus. Mm-hmm. Ja tā raustīšanās, man bija savs ritms. Kādā sporta veidā tas bija? Ar visām cīņām, karatē un visiem tiem. Mm-hmm. Pēdējo reizi, kad tu valsts maizējas iekodis? Pirms neatkarības. Tas ir 90. Gads, kad es aizgāju prom no Latvijas Latvijas PSR vēl tajā laikā prokuratūra. Tu slapkavības izmeklēji, ja? Tā bija man. Es biju tajā komandā, kas strādāja un vadīja grupas un strādāja citiem kopā. Tā kā tā bija tagad, kur rāda seriālos, tā bija tava ikdiena. Jā, jā. Cik tu lietas esi atklājis? Oi. Nevar tev atbildēt. Cilvēki pēc tam ir saņēmuši to sodu, kas viņam pienākās? Zini, man parasti pazuda īpaši interese par lietu pēc atklāšanas brīža. Man drīzāk interesē, kāpēc tas ir noticies. Un es piekrītu viedoklim, ka ne soda smagums, bet soda neizbēgamība ir ļoti būtiska lieta. Mm-hmm. Jo, ja sodu sāk izmantot kā atriebības vai pārde atpakaļ tādu atdarīšanas veidu, tad sos pazaudē savu jēgu un nu jā, un arī viss šis te balanss lietas pazaudē savu jēgu. Par juristu tu kļuvi interesi pēc vai sagadīšanās? Jā. Tas bija tāds 4. Klasē izraudzīts dzīves mērķis. Izsekoja mīļoto meiteni? Nē, nevien. Vārts lietiskos pierādījums? Nē. Daudz vienkāršāk un daudz romantiskāk saskatījies visādas burlaku gabalas, salasījies mm-hmm. detektīvu literatūru, jā, un likās, ka tas ir, ka tā ir ārkārtīgi fēna lieta, jā, nu, būt tādam. Jā. Bet tas tev dzīvē ir noderējis? Protams. Mm-hmm. Ja kas, ko cilvēks zin, tā ir viņa bagāža, un ja kur zināšanas dzīvē noder, un šis darbs patiesībā lika mobilizēties ārkārtīgi īsā brīdī kļūt par kaut kādas sfēras profesionāli, lai varētu būt līdzvērtīgs oponents, pretinieks tai otrai pusē. Jo tas ir īpaši tādās lielās, piemēram, nu, valsts mans izlaupīšanas lietās, kas toreiz arī gadījās, tad varbūt gadījās, ka tas finansis vai grāmatvedis viņš vismūžu ir schēmojis un kaut kādas lietas lietas ir darījis, ja, un tev ir ļoti īsā laikā iepazīstoties ar lietu, konsultējoties ar speciālistiem, ir jāpanāk sev tāds tonus, lai stātos šim cilvēkam pretī. Mm-hmm. Es atceros, ka tajā laikā televīzijā, kad es strādāju, tad tu biji speciālists Gļana un Ivanova. Jā, lietās, bet jā. Tas ir... Tas bija tā, pagājušais gadsimts. Tas ir pagājušais gadsimts. Pirmkārt, jā, protams, ka tā, manuprāt, ir, ja tā globāli skatās, varbūt viena no lielākajām korupcijas lietām, kāda vispār ir zinama vēsturē, jā. Bet viņa ir ļoti... Es domāju, ka tu vispār, pat, mazi, pat varbūt arī plašāk, jā. Bet viņa arī ļoti labi parāda, kas notiek, ja justīcija sāk saukt ar politiku. Un tajā lietā ir tīpaši jau tajā lielākajā fāzē, kas šī te lieta iegāja, tur politikas klātbūtne bija ārkārtīgi liela, un līdz ar to tas sektors, kurā mēs darbojāmies, jā, viņš bija ļoti traucējošs, jo šeš kam ir kaut kāds process, kas tas ir otršķirīgi, jā, mm-hmm. ir vajadzīgs rezultāts, mm-hmm. un rezultāts sasniegšana arī kādiem līdzekļiem. Un tā bija tā milzīgā konfrontācija un arī tāds konflikts ar to pašu Gļanu, jā, kuram bija politiski mērķi. Nu, ja saka, ka ja tu netur savus solījumus attiecībā uz naudu, tad tā skaitās krāpniecība, krāpšana, ja tu netur savus solījumus attiecībā uz solījumiem, tad tā ir politika, un tas ir normāli. Jā, nu, jā nu, noteikti var tas... Vēl tas otrs labais teiciens, ka tomēr politika groz, kā grib, ir viduvējību biznesu. Jā. Par to mēs raidījumā ar dziesmu par dzīvi vēlāk, jo mēs esam iegājuši tajā gultnē, kurā Aivars ir kā
melomāns. Ja? Tava kolekcija ir augus arī līdzvērtīgi radio formātam, radio gaumē, un tu esi tāds, kurš arī klausās iet pretēji mainstream virzienam un mēģina atrast to, ko citi varbūt palaiž garām. Nu jā, tāds, zini, tāds fanšmekarismas ir, bet, nu, te patās nav nekur tālu jāiet. Ja apskatās godmaņu virzienā, tad saprotu, ka mēs neko nezinām par muziku. Sākumā arī, nu, it kā tā kā Čelentāno bija, jā, ja? Bet dziesma tā kā ne no vienas filmas arī neko nezinu, no kurienes viņi tādi parādīsies, man viņi ir aizcērsies, un es tieši tāpēc arī gribēju piedāvāt noklausīties, jo es domāju, ka lielākā daļa šo dziesmu nebija dzirdējusi. Mm-hmm. Zini, kāpēc Čelentāno nav bijis Latvijā dziedāt? Nu. Tāpēc, ka viņš ar lidmašīnām baidās, fobija viņam, viņš ar automašīnu, tas ņem pa daudz tālu esot. Vecums un tā. Vienkārši lidmašīnā nekādi. Es arī īpaši nedraudzījās ar lidmašīnām, ņemot vērā savus piedzīvojumus dzīvē. Ar lidmašīnām tev bijis, ja? Bet tas ne tagad. Tas ir tāds garš. Jā, ir gadījies tā, ka daļa aizdegšanās ir nāk iesēsties. Ar dziesmu par dzīvi. Aivars Borokovs, sveiks un vesels. Mīksti nosēdies ar visiem reisiem no jebkuriem maršrutiem. Un tagad tas... Paldies Dievam, jā. Paldies Dievam. Century. Lover Why, arī? Jā, tāds gabals, nenokurienes, ir aizķēries, un nu, tad tie gabali jau kaut kur plauktā ir. The sign of time I lost my life, forgot to die like any man a frightened guide. I'm keeping memories inside a wooden glove, but I know I'm more than sad and more today. I'm eating words too hot to say. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borokovs.
Kādas tev ir sajūtas ienākot te bijušajos apartamentos Skanscielā? Kādas sajūtas? Ko tu jūti? Tāda bišķi tāda nostaļģija ir, protams. Jo jāatcerās, kas te bija. Te bija tāda parauga kazarma. Baltijas kara apgabala robežu apsardzes pārvaldē. Varbūt, lai klausītāji iedomājas tagad šo studiju, ja viņi skatās video strīmā, tad tieši šeit bija tās kazarmas un divstāvīgas gultas bija, tur, kur Aivars sēdēja, tur arī džeki gulēja. Jā, te bija vidustenī daļā bija tās tām gultām, un tur, kur ir kabineti, tur bija tādas stāvpas, kur žāvē kājautas. Zābaks, pašķankas. Jā, un autas. Jā. Nu, te bija aromāts Čerjomuha numur 5. Tāds. Nu, te bija briesmīgi. Te bija briesmīgi, un tad, kad tā rādio atklāšana bija, tad te bija tāds ļoti interesants koncepts, jo te bija briesmu lietas. Bet caur to, tā ienākšana bija caur blakus ēku. Tad bija tenīs atsevišķajās telpās, man liekas, pat tajā brīdī lielai daļai pat nebija tajā spārnā, nebija grīdas, bet bija tādas laipas, pa kurām varēja nākt. Un tenīs grīdās, tenīs telpās bija uzlikti molberti ar gleznām. Tas bija atklāšanas dienā, bija tāda sirreāla spoku māja, ja, kurā Grauba, man liekas, ar vēl kādu režisoru viņi inscenēja, tur tāds baigo tādu psihadēlisku uzvedumu. Man liekas, ka tajā brīdī bija vispār tas tā parona, ja, ka visi normāli cilvēki vai nu strādā, vai tu līdz strādās SVH grupā. Ja, un tas tā rādio atklāšana, manuprāt, tas tādā, nu, manas dzīves, un es vairākus cilvēkus, ko es zinu man apkārt, viņu dzīvē šis te laiks ir ar tādu, nu, tādu augstāko emocionālo pasaulumu, jo tajā dienā valdīja oranžā krāsa un visas pilsētas, kas ir cilvēku straumas, tika pagrieztas Skanscielas virzienā. Te es zinu, ka uz Valdemāra ielas bija kaut kur daļēji pat transporta kustības slēgt, lai varētu te nākt. Un tad bija arī, protams, draugu zvans. Bija zvans taču, ka ir te kaut kāds spridzeklis uzlikts. Un mēs to atklāšanas koncertu, cik atceros, sākām kaut kādu pusstundu, 20 minūtes pusstundu vēlākas, neatceros laiku. Jā, pārmeklēja tie ar suņiem. Jā, teikt, kā pārmeklēja, jā, un tu vajadzēja pieņemt lēmumu. Un atceros, tas atkal bija tāds laiks, ka vienkārši izlēma, ka tā ir pīle. Un viss notiek. Ejam augšā, un tā mēs arī aizgājām. Tu zini, cep, cik kāpēc oranža krāsa? Bet to gan es neatceros. Es tev pateikšu. Es vadīju ar Laimu Vaikuli Jūrmalas festivālu, un man nopirka oranžu uzvalku. Un es Dzigim teicu, klausies, rādio ir jābūt savai krāsai. Jā, viņš saka, tā ir forša doma. Nu, kā tu domā? Un es zināju, ka man oranžu uzvalks. Es teicu, davai katrs, lai uzvalk kaut ko oranžu, visi nāks oranžu, un davai rādio būs oranžu krāsa. Čak, jā, forša doma. Un tā es atnācu oranžā uzvalkā. Šito es biju kaut kā palaidis garām, jā, bet tas, ka te, nu, tas pacēlums bija vienkārši. Likās, ka visi te ir. Jā, ar oranžiem, kaut vai ar apelsīni, ja nebija zeķubikses vai matulentas. Jā, tad... Man liekas, ka man bija kaut kāda oranža kaklsēta. Es arī lāgi neatceros. Jā, bet... Un pēc tam tautas partija to nospēja to mūsu krāsu. No? Jā, pēc tam tautas partija un pēc tam viss šis te oranžās revolūcijas Austram Eiropā. Vienīgas, ko man nav skroba, tas ir uz holandiešiem. Tas ir labi, ka viņi pārņēma no mūsu. Tu oranžo. Jā, jā, tas viņi godam nes. Nu, vienīgi, kas nav diskreditējuši. Jā, jo holandiešu vienam fiziķim bija tāds teiciens, mūsu nācija ir tik maza, ka tā nevar sastrādāt lielas muļķības. Tas mūs vieno. Šī krāsa. Jā, jā, tas ir laiks. 90. Gadā es televīzijā taisīju nakts ziņas, un tur Māris Martinsons, režisors, rādīja Ievas akurāt ir klipu, iedomājies, es nakt ziņās vēl klipus rādīju, ja, un viņš teica, klausies, jā, nevar pateikt paldies SVH, viņi man palīdzēja šo klipu taisīt, un tā bija pirmā reize, kad es izdzirdēju šos trīs burtus, es prasīju, kas tie tādi, nu, jo tie man tur palīdzēja, viņi vispār balst mūziķus un muzikants, un tāda bija mana pirmā saskara šiem trim burtiem, ko to var pateikt jaunajiem cilvēkiem, kuri šobrīd man prasa, a kāpēc SVH, ko tas nozīmē?
Nu jā, tad tas, tā tie burti, faktiski, laikam, pie to burtu tapšanas, es tā jūtos, bišķi, kā saka, tādas autortiesības. Un bija doma, ka vajag dibināt vienu riktīgu, pamatīgu latvisku kompāniju, latviešu firmu, kurā, jā, kas kļūst par nacionālā biznesa flagmanu. Un tās sākotnējās nosaukums, ko bija izdomājusi Jānis Gobiņš ar Aināru Gobi, Valdu Lokenbachu un Andri Talbergu, tas bija Software House Rīga. Un es kaut kur, nu tas bija tāds laiks, kad atkal viss kaut ko mācījās, un es biju kaut kur, jā, un bija tā ideja, ka vajag arī saīsināt to versiju, un tā sākotnējā versija bija SHR, Software House Rīga. SHR. Un es biju kaut kur kādās grāmatās lasījis, ka tas R-burts nu īpaši labs nav, ka viņš tā griež ausi, un ka būtu ļoti labi, ka kaut kas tāds gaisīgs ir. Un iznāca, ka tas SVH ir ar tādu augšupējošu intonāciju, kas ļoti labi iedarbojas cilvēku zemapziņu, kurš dzird šo tek nosaukumu pirmo reizi, otrreiz, ja, un kuram ir vieglāk lietot nekā SHR, pateikt, ja tādu. Mm-hmm. Nu lūk, un tas kompromiss, pa ko mēs vienojamies, jo tajā laikā, lai dabūtu zīmogu, bija jādabu un milicijas atļauja, un to atļauja no tās kompānijas vienīgais es varēju dabūt, tāpēc, ka... Nu, tu es, no prokuratūras nāc. Jā, es nācu no tās vidas, un, protams, ka es zināju visu šīs te lietas, gan kārtību, kā to dabu, un tas kompromiss bija, ka mēs uztaisījām to R-burtu, saglabājām, ka SVH Rīga, tas ir tas nosaukums. Nu, un pēc tam, protams, parādījās ideja par to, ka nebūtu slikti. Paralēli tam, ka tika balstīti tur zēnu, doma zēnu, koris, redzījums labvakar, tur Latvijas kultūras fonds, un ļoti daudz šīs te kultūras programmas bija, bet ka vajadzētu uztaisīt vienu foršu rādio, kas spēlē muziku. Nē, nu, ideja nāca otrādi, tā nāca no Zigmāra, no manis, no Guntaru, mēs atradām Aināru, jā, ne, Gobiņu atradām, jā, un jā, Gobiņš, jā. Es jūs savedīšu kopā ar Džekiem, un viņš tad saveda ar jā. Aināru. Bet šī ideja par radio bija arī Ainarā. Ā, neatkarīgi no jā, kā, jā. Jā, un tā ir ļoti lieliska sakritība, ka parādījās Zigmārs ar savu komandu, un Latvijā kā nebija ilgi jāiepazīstina, kas ir Zigmārs vai kas ir Šipkevits. Ja? Nebija jāiepazīstina, visu zināja un tā arī tika šim te projektam dot zaļā gaismu. Ar ko nodarbojās SVH? Tās bija informācija tehnoloģijas, programmēšana un visādas tādas lietas, kas pirms tam vienkārši sapņos nerādījās. Ja? Nu, rakstā mašīna, kurai sit pa klaviatūru un televizot ekrānu ledz burti virsā. Ja? Tā kā. Bet tas bija vesels, nu, monstrāls uzņēmums, ja tur bija, ja nemaldos, kāds līdz 40 kompānijām, nu, tāds vairāk. Ritīgs holdings, ja, kuram konkurentu nebija. Nu, es jau teicu, ka tā bija, manprāt, tajā brīdī viena no lielākajām privātu kompānijām Austrum Eiropā, ja, jo te vienu brīdi es tā lēšu kaut kur 10-12 tūkstoši strādājošo bija šajā SVH grupā, un kura vairs pat faktiski netika galā ar visu šo te saimniecību. Mm-hmm. Bet tas 93. Gads, ko mēs te mēģinām atcerēties, tas ir tas pīcis, un tas ir tā augstākā virsotne, kur uzdrīkstēšanās idejas ļoti, ļoti darbojās. Jā. Es atceros, ka mūsā ar Zigmāru uzaicināja tajā vienā kaut kādā apspriedē, kur mēs atkal prasījām kaut kādu injekciju, jo mēs gribējām, lai ir automašīnas radio, lai ir reportieriem, kur sūtīt, ja, ar pārkrāsot oranžas mašīnas, kas tajā laikā bija baigais jaunums, un tad jūs tur spriedāt, nu, ko darīt, dot vai nē, un tad Andris Talbergs, humoru vecis, viņš teica, nu, jūs iedomājaties SVH tāds, baigais peldētājs, ieded saulē, bronzas muskuļiem, ja, 40 muskuļi. Un saka, pie kājas viņam milzīgi bumba ir uzraksta rādio. Viņi tikai prasa. Jā, Andrim tas tā ir klasika, Andri izpildījumā. Un tagad skaties, šodien, ja cilvēki zina par SVH, tad 99% pateiks,
radio. Jā, kur ir palikuši pārējie šie 39 muskuļi? Nu, kā krievi saka, nebūģimā grusnā. Jā, droši vien laiks apēda arī šo te pamata ideju un diemžēl tā iegrozījās, ka parādījās cilvēki, kas nebija gatavi tam varas līdzekļu naudas pārbaudījumam un tā kompānija sāka gruzdēt no iekšpuses, jā, un tad tur nauda sagrozīja galvu, miljoni lika sajusties kā visvaranam, jā? Nu, es negribu nevienu apspriest, jā, es tādā vēsturiskā griezumā gribu runāt par to pozitīvo un to foršo, jo tas, nu, Ainara Gulbja fenomenālais motors, kas bija SPH, tas ir izpētīšanas un atcerēšanās vērts. Nu, viņš tāds kaut kur ar Brensonu varētu salīdzināt. Tieši viņu, tā. Ja? Nebija cita robežu, viss ir iespējams. Ja? Tieši tā, ka ja kaut kas uz pasaules ir radīts, tam ir jābūt labi, šeit. Vai nu ir jābūt šeit, un kāpēc ne mēs? Ja, tas mums bija populārāks, kāpēc ne mēs? Kāpēc mēs to nevaram atļauties? Ja tas ir pasaulē cilvēkiem radīts, tad tas ir nozīmē, ka tas ir radīts arī mums. Mm-hmm. Un sākumā ļoti pozitīvi tas arī tā virzījās priekš, bet nu, ok. Jā. Ar dziesmu par dzīvi, Radio SVH, kuram vairs nav nekādas saistības, ne arī ar šo te kadreizējo slaveno milzīgo uzņēmumu, radio ir pats par sevi un godam nes šos trīs burtus, par kuriem, es domāju, nevienam nav jākaunās, bet gluži otrādi. Katrs var teikt arī es. Es gribētu apgalvot vienu lietu, lai neviens neapvainojās, bet faktiski, nu, te ir vēl viens fenomenāls cilvēks, kuru jāpiemin. Tas ir Zigmārs. Un Zigmārs ir, teiksim, manās acīs, un es teikšu tā, cilvēks ar vienu fantastiski modernu, mūsdienīgu biznesa izjūtu. Tas, ko Zigmārs ir uzbūvējis, jā, faktiski ir šos te pamats ielicis. Un Radio SVH noteikti ir ļoti daudz lietu pamatlicējis, pionieris, kas ir kaut ko radījis. Pārējās raidstacijas, kas pēc tam radās, ir mēģinājusi adarināt vai kaut kādu to, bet to pamat formātu, to rāmi, kā varētu darboties, tas ir šajā te studijā, šajā te radio stacijā radīts. Nu tad ko, ar dziesmu par dzīvi, tu esi atkal atnes ļoti zināmu cilvēku, Pink Floyd ģitārists David Gilmore, bet ar netipisku, netradicionālu arī viņa izpildītu skaņdarbu I Put a Spell on You. Jā. Kāpēc, kādā sakarībā? Tas atkal tāds interesants iekrita man viena no versijām. Man patīk kādām populārām dziesmām atrast citas alternatīvas izpildījuma versijas, un šis ir tādā mazā studijā Gilma, es vienīgais no muzikantiem, kur atpazinu, tas ir Gilmārs, un tieši to gan gabals, kurus laikam ir 50. Gadu beigās 56. Jā. Bet, viens no 500 slavas zālē esošiem skaņdarbiem. Jā, bet, nu, laikam, visslavenākā versija ir Creedence izpildījumā, bet šis ir, nu, šeit ir cits akcents, faktiski uz instrumentālo, tā ir Gilmārs visā savā krāšņumā. Should we do the blues?
Pirmdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borovkovs. Tātad 1993. Gads Rādio SVH iziet ētrā 15. maijā, 15. aprīlī bija pirmā reize, kad mēs izgājām. Šeit pats Skandes ielā skatījāmies, kā reaģēs šoferīši, uzrunājām viņus vai māsa rokā vai vispār kāds pamanīs, jo nebija nekāda ne pētījuma, ne rādītāji, kā neuztvers vai vispār kāds reaģējis. Un tu tajā laikā stāvēji diezgan cieši klāt visādām politiskajām norisēm. Un kas notika Latvijā? Kas bija, tad, cik sakos, Ivars Godmans bija ministra prezidents, jā? Jā, laikam, jā. Prezidents vispār vēl nebija maijā, man liekas, bija jā, kaut kāds, augstākās padomas priekšsēdājs bija Anatolijs, Nekreipāns, bet Gardunovs. Kas vēl bija tur tajā laikā? Tas ir tas laiks, kad pie varas nāca ļoti vareni, nāca Latvijas ceļš, un nu, faktiski priekš manīm, ja tā žargonā var runāt, tāds priekš manīm tāds aplauziens bija, nesaprotot, kāpēc notiek dalīšanās. Un SVH grupa, protams, ļoti cieši stāvēja pie dažādām sarunām ar politiķiem un kā tas viss veidosies. Un man nebija skaidrs, kāpēc dalās. Nu, bija taču viena normāla tautas frontas frakcija, kura nobalsoja par neatkarību. Nu, turpinām. Un tad sāk parādīties, tur tas. 15 partijas, jā? Nu, tik vai daudz, tajā brīdī glūži tik daudz nebija, bet nu, katra ar savu kaut kādu interesi, un nu, manī tas tāds bažas izraisīja, ka tas nav uz labu. Un, nu, jā, tās tad. Kas bija kultūras ministrs? Raimonds Pauls, jā? Neatminos, es atceros, ka Ramona Umblī bija kultūras fondā.
vadītāju. Man liekas, ka tas bija tad, kad... Jā, varētu būt, kad... varētu būt, ka Raimonds tad bija... Jā, viņš bija... Es zinu, ka to elektronisko politbiroju vadīja rakstnieks Zigmunds Skuiņš. Tas bija televīzijas radio padomu. Jā, nu... Es atceros, kā mēs gājām uz rakstnieku savienības ēku pakaļ frekvencē, jā, un es, kā Zigs tur uzsprāgu, jā. Kurš Zigs, Skuiņš vai Liepiņš? Liepiņš, protams, uzsprāga, jo tur bija tāds apjukums, ka privāta kompānija lūdz frekvenci, un tur pat izskanēja tāda pērle, ka nu, tagad mēs te privātiem iedosim frekvenci, viņi paņems, viņi aizvedīs prom. Lūk, ka nevar dot, nu pienāciet bez maz... Saliks cisternās, vagonos un prom. Nezinu kur, bet nu, pienāciet varbūt pēc gada, un es toreiz atminos Zigmārs no vienkārši uzsprāga. Un ka, ja mēs vienmēr riebies staigāt pa šito te... Padomēm un visādiem iestādījumu koridoriem, ka tur tu gribi kaut ko labu izdarīt, bet izrādās, ka tev ir vēl tur N-pasant klerki jāpaliecina. Tas bija labi. Bet iesākās tradīcija, kad normāls radošs cilvēks, mūziķus, māksliniekus, rakstnieks, kā tiksim, Zigmunds Skuiņš, jā, un viņus ielik it kā televīzijas radio pār raugošā iestādījumā. Kā, jā, sākumā jau tas pozitīvi. Un visie cilvēki vienkārši kļuva par absolūti nevis ēnām, bet viņi tādas muļķības sāka darīt, un tas viss turpinās arī šodien. Cilvēki, kuri ikdienā ir ļoti labas savas lietas izdarījuši, kā viņiem ir jāspriež par lietām, kuras viņi neko nesaprot. Nekas jau nav mainījies. Arī tagad frekvences iedod neko nezinot. Šī padome pat nenojauš, jo, ka kādu no tām pēc 4 mēnešiem jau sen jau kāds jau ir apsolījis jau tiešām pārdot, ja, nu vienkārši nevis izvest, bet te patās. Viņi stāv tā kā auni un domā, ka viņi kaut ko regulē. Neko viņi neregulē, jo viņi neko nesaprot. Šiem cilvēkiem labāk rakstīt grāmatas, pasniegt universitātē, taisīt dokumentālās filmas un likt mierā šo nozaru, no kuras viņi neko nesaprot. Nu, saprotim, man prāt, ka tā ir viena ļoti liela mūsdienu nelēma, ka atkatīgi daudz lietas mēģina līdz pēdējām sīkumam reglamentēt. Ja tā, tad jums ir... Un faktiski cilvēks, kurš vēlās kaut ko darīt, viņš tajā normatīvajā regulējumā vienkārši nogrimst. Ja, tur tev nav laika domāt par to, kā attīstīt tās lietas, kuras tu gribi attīstīt, ko tu saproti un ies uz priekš, bet tev visu laiku ir jādomā, kā tu atskaitīsies. Ko padomās, kas būs, un tad tas ir labāk neko nedarīt. Jā, bet tas laiks, neskatoties to, tā privātā iniciatīva tajā laikā bija ar tādu spēku un ar tādu, nu tā bija tāda jauna lieta, ka ļoti daudz lietas varēja īstenot. Un viņas arī notikās ar konkrētu piemēru un kaut vai ar šo te radio atklāšanu, kad visi tika uzaicināti, visi dabūja redzēt, kas te ir, un tie bija svētki visiem. Te visi atnāca, un, manprāt, vislielākie skeptiķi dabūja gandarījumu, ka ir kaut kas noticies. Jā, nu tas bija tiešām fantastisks laiks, ka mēs arī varējām atļauties tad uzaicināt tā laika top mākslinieks, kuri bija Eiropas čārtos, ja, tur Ace of Base, Army of Lovers un Dr. Albans. Tas liekam nākamajā gadā bija. Doktor. Jā, un tad 94. B.B. King, ja, kurš nekādos topos nav, bet es domāju, viss slavenākais un leģendārākais, kurš vispār šeit Rīgā ir bijis. Jā, kongress nams vienkārši. Un esam Ventspils jūras vārtos, vēl otrs koncerts viņam bija. Ja? Nu, kaut ko tādu radio pasaulē, neviens radio, nu, kaut ko tādu nav izdarījis. Nē, nu, tieši tā, te bija it kā tā pirmā doma, ka, nu, es atceros, ka tā ideja, ka radio varētu paralēli tam, kas notiek ēterā, ka... Rīkot festivāls. Jā, varētu rīkot riktīgus šādas te ārā lielkoncerts, jā, bet... Iekritiens ar Gypsy Kings uz 50 000 dolāriem pārliecināja, ka šī tomēr ir atsevišķa biznesa nozara, jā, ar ko jānodarbojas cilvēkiem, kuri ir ar mīju riskēt. Es atceros, tas mums tas
eksotiskais DJs, kas te bija David Fox. Jā. Fox on the Rocks. Jā, un tad tas Davids toreiz bija viens no tiem motoriem, kas tā, ev, ko vajag. Es atceros, viņam kaut kāds tūls radinieks bija no ACDC. Viņam bundzinieks, jā. Vismaz viņš tādu leģendu uzturēja. Jā, ka tas viņa brālēns vai kaut kas ļoti tūls, jā. Viņš vienkārši runāja ar kādu anglisku, un visiem likās, ka viņš runā visu laiku arī ACDC bundzinieku. Jā, jā, jā. Nu, es zinu, ka te bija tāda vēl viena leģenda, ka viņš tur uz makartnī to biroju piezvanīs un kaut ko tur kaut kādas štēles sakārtoja. Tu viņu zvanīja tiepat ārā no tualetes. Kur... Nē, es nevienu sliktu vārdu. Tas ir atkal tā bija viena liela uzdrīkstēšanās laist vienu nenoliedzamu ar baigo pieredzi strādāt privātā stacijā, viņš ievies, ieveda nu, tādu... Pasaules elpu. Viņš pateica priekšā lietas, kurām mums būtu vajadzīgi gadi. Jā, varēja apstīties gan dzīvo komunikāciju ēterā, gan muzikas izvēle, gan viņa runāšanas ritmu, tas Tā bija, manuprāt, ļoti fena lieta. Nu, un tad augustā jau, kad ievēlēja pirmo prezidentu atjaunotajā mūsu miļā dzimtenē, tad jau sākās tradīcija, kad pie mums šeit viesojās nu, visaugstākās personas, ja? Ne tikai jā. Mūsu, bet ārzemju. Atceries, bija viens brīdis, ka šīs te intervijas raidīja paralēli arī manuprāt, LNT studija, un pēdējā intervija, man bija, liekas, ka bija intervija ar Andri Šķēlu, kur tur kaut kādu apsvērumu dēļ televīzija pārtrauc, pazaudējot intervijas, gan ritmu, gan to vienlaidus šo te komunikāciju, un es atceros, ka Zigmārs bija ārkārtīgi nikni sakal pašu to, ka notiek lietas, Ne, tā kā viņš nu, ir iecerējis. Viņam vispār patīk būt niknām. Jā, jo bet, tajā laikā daudzas lietas birokrāti savas nepieredzētības dēļ vienkārši aizliec. Jā, bet viss cieņi. Zigmāram, ja viņš klausās, sveiciens. viņš noteikti klausās. Tā, nu, un mēs jau tais sākām rakstīt džinglus. Arī tajā laikā nebijis pasākums, kad BB King... Marhils. Marhils vispār. Marhils to... Tu zini, cik viņa galvenais džingls ir noskanējis? Es saskaitīju pagājušajā ar dziesmu par dzīvi. No. 172.800 reizes. Marhils nepaprasīja piķi. Mēģināja, ja? Zigmārs viņa toreiz viņam samaksāja $100. Šausmas. Un tad mēs izreitinājām, ka ja viņš par katru reizi saņemtu vienu santīmu, kas ir noskanējis, tad būtu 1728 lati Marhilam. Bet labi! Ko nu par šo grusnam? jā. Paklausamies vienu no džingliem, ar kuru mēs sākām tādus celebritīvus rakstīt. Klausoties SPH, nav pretenzijas, viņas nevar būt, tā kā vienkārši es jums vēl veiksmu un turpināt. Thank you, President Ulmanis, for your gracious words. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SPH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borovkovs. Manuprāt, viens no tādiem labākiem marketinga gājieniem bija tātad, kad Bills Clintons ieradās jūlijā pirmo reizi šeit Latvijā, un viņa slavenā runa pie brīvības pieminekļa, tad visi mediji, kas to atspoguļoja aiz muguras, tātad, kur bija bijušās Aeroflotas kasēm, tur augšā bija liela SVH uz brandmūra reklāma, un tas bija Vislabākais gājiens, ja, kad Clintons stāv uz SVH fona. Nu, par to tik ārkārtīgi stingri domāts un par to, kādā veidā pozicionēties un kur sev parādīt īstā laikā, īstā vietā. Un tur nenoliedzami ļoti liela loma. Ir vēl vienam cilvēkam, kur mēs nesam pieminējis. Marketing doktors. jā, marketing doktors, ojā. Oits ir baigot darbu ieguldījis. Taisīja karjeru uz teātri, viņš jau tad. Es varu vēl vienu ķecerīgu lietu pateikt, ka Nacionālā teātra šobrīd lielākā zvaigznī ir direktors. Ja kas? Labākais marketinga, tā kā Gavrilovs bija Alderim. Tieši tā. Visu marketinga budžetu iekonomē. Tieši tā. Un, tā Rubens. Nu, Nacionālā teātra tieši tā, bet ne par to šobrīd stāst. Es atceros tās mūsu sarunas vecerīgā, Es tur četratā, tas it kā sēdējām, Zigmārs,
tu, Ojārs un es. Tur it kā bija tā saikna to. 91. otrais? Tas ir 90. O, mēs tik vēc esam, Aivar? Nevar Bet. Būt. Nu, bērnībā. Ok. Nē, mums kā kaķiem vienkārši septiņu reizi īsāk. Jā, mēs tur bērnībā, biznesa bērnībā tur sēdējām. Jā, mēs tā. 16 gadiem jau. Jā. Un tur daudz tās lietas ir notikās. Un tad vēl viena tā lieta bija, kas bija man. Man bija savs Shazam, kas šobrīd ir mobilajā telefonā. Ja tu kaut kādu meldiņu dzirdi. Tev pasaka, kas tas ir. Jā, pasaka. Man bija. Nopirkt? Man bija savs Shazam. Man bija radio SVH ēter telefons. Tas dienas telefons. Un es zinu, ka es esmu zvanījis visiem DJ-iem, kuri man zināja gan Horenam Staubam, gan Mārim Spilvem, gan... Aldis gan, Kūršķis. Aldim varbūt retāk, bet vien brīdi taču arī Renārs. Jā, trīs gadus. Jā, un es vienmēr piezvanīju, un kas tas pa gabalu? Un pat bija tā, ka es palūdzu, lai tos gabals atliek, tas disks atliek malā. Es atnākšu lūdzu to platīt, palieciet malā, ja? Noliesiet to disku malā, un mēs dienas galā kaut kur ap 11. Vakarā es atbraucu, uz nakti paņēmu, viņus ierakstīju savās lentās, savā kolekcijā, mm-hmm. un no rīta tie diski bija kaut vietā. Tā kā tā kolekcija sākumā tā veidojās, ja? Bet nu, tas atbilde uz jautājumu, kas tas ir, kas skan, nu, man viņi bija nodrošināti. Mm. Kas tas ir? Whoever Phonic tu esi izvēlējies? Mad About You? O, jā. Tā ir arī viena interesanta grupa, kurai vajadzēja būt Rīgā. Bija jau te izziņoti koncerti uz Palladium koncertu zāles atklāšanas kaut kur ap to laiku. Mm. Bēļģu muzikanti. Jā, un ir ļoti izcils viņu melnbalts koncerts noskatāms un noklausāms, ja, bet nu viens gabals ir, kas ar citu ir par videoklipā ir par Krievijas muitu, tur Tamožņa un viss kaut kas tam līdzīgs. Bet ne pa vārdiem un par vidu, bet manprāt lieliska mūsdienu grupa. Skan, jā. Want
18. sestdien 11. otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borovkovs. Un tā 1993. Gads joprojām, pirms 20 gadiem, kad radās Rādio SVH, Aivars Borovkovs, viens no cilvēkiem, tātad, kurš arī redzēja un līdzdarbojās šajā ieņemšanas un dzemdību procesā. Sveic! Jā. Tajā gadā, atceros maijā, pirmais Adidas streetball, 650 komandas, Guinness rekordā, vairāk basketbola dalībnieku, tad bija Latvijā ienāca Snickers, Mars batoniņi, prāta vētra vēl bija bērna autiņos, viņam iznāca pirmā lielākā dziesma Ziema. Tad es Renāru Kauperu vēl satiku žurnālistu gaitiņos un pārvilināju vēl šeit uz rādio. Tas bija, jā, tas arī viss tur tajā tālajā laikā. Ko tu vēl var piespēlēt? Nu, man ir tās atmiņas. Nu, diemžēl nav vairs mūsu vidū Māra Kalniņa ar nakts radio un viņas dzejas lasījumiem. Bet kam tam man uzmanība pievērs tieši SVH apsardzes puiši, kur naktī strādāt, es tu paklausies, kā viņa lasa dzeju. Mēs klausāmies naktī dzeju. Jā, nu, tur ir virkni, jāsaka, es piemēram, Ainars Mielaus ar savām zināšanām. Es ļoti ilgu laiku meklēju vienu izpildītāju vārdu. Un vienīgais, kas spēja viņu atšifrēt, tas bija Ainars. Pēc kaut kāda laika, kurš man pateica, tas ir Michaels Franks. Jā, tāds ļoti savdabīgs dziedātājs no New York's. Jā, un tad es Wolfu pāris, jā. Tad vēl pāris. Jā, nu, priekš manī pāris, jā. Lūk, un, nu jā, faktiski rādio tur bija... Tur daudz ir atceries, Linda Lina ar Horenu viņiem bija. Viņa vēlāk. Tas bija vēlāk, jā. Jā, nu, faktiski pirmais... Ivars Krastiņš vēl jā, bija, jā. Jā, deputāts, jā. Bet... Aldis Kūštis. Bet es gribu atcerēties pirmo zināmo eteru huligānu. Edvards Švān. Jā, kurš ar elitmērām no rītiem, viņiem bija tāds ļoti labs duets, jā, un Švāns. Nu, viņš muti palaina. Nu, fantastiski, jā, viss cieņa, jā, un tas, man prāt, brīžiem pat, nē, nu, duets Fredis Ufo ir... Klasika. Tā ir tiešām latviešu humoru klasika, un es jau mēģināju teikt, ka šo te personību rādio, SVH ir tomēr personību rādio, vienīgie, kas šim formātam spēja pietuvoties, bija, laikam, Star FM, ir Baiba Sipiniets ar Krauzi. Jā, tie vienīgie, nu, es kā patērētājs un atkal kā brīvs cilvēks, neievērojot nekādas marketingas, varu to teikt, jā, jo pārējā ir tāda nevarīga pakaļ šļupstēšana, nu, tad labāk nerunājiet. Nu, skarbi. Labāk nekomentiet, lai spēlē muziku. Jo es atceros, SVH grupas viens no lielajiem aplauzieniem bija 94. Gadā, man liekas, ar tādu oranžu avīzi labrīt, kuru mēs ar Ojāru mēģinājām atrunāt nevajag avīzi. Un tas arguments bija tāds, nu kā, ja rādio aizgāja, avīze arī aiziet. Un mēs mēģinājām iebilst, ka ja tenī rādio jūs spēlēt savus dziesmas, tad viņš arī neiet. Tad ir radio tiek skandināta un tiek atskaņota visu laiku labākā mūzika. Jā, un bet tas ir tā ir liela skola dzīves, jā, un lai piedod tie, kuras varbūt nepieminam un varbūt neatceramies šobrīd, jā, bet te ir, tas ir tāds vienkārši vienreizējs komandas darbs, jā, kas radīja gan pieredzi dzīvajās intervijās, gan Eriks Loks ziedu klēpi, jā, un tas ir pilnīgi cits kā formāts. Jā, Karies vecīt vēl bija tāds raidījums. Jā, pareizi. Pa zobārs. Jā, bet bija tas UFO raidījums bija kaut kad pievakarē, sākotnē. Jā, bija krēsls zona. Jā, krēsls zona. Zeibs, kur parādījās ar saviem mistiskiem. Tur tādas lietas parādījies, es zinu, UFO bija radio kūka.
vēl sestdienās. Va, tieši radio kūkā, jo es zinu, ka mēs braucām. Viņš vēl pienāca klasēs, Jāni, es vēl gribu vien taisīt lauksaimniekiem, radio cūka. Jā, nu, tas ir vienkārši, tās ir, kā saka, radio zelta labs puses, nezinu, kā to varētu kaut kādā antoloģijā apkopot, jā, un faktiski mēs... Grāmatas prasās. Vai nu grāmatas, man liekas, pat kaut kāds audio vizuāls, jā, prasītos, jā, jo audio mēs knīga. Lielu... Ir tāds audio grāmata. Jā, varbūt, jo mēs te lielu daļu varbūt pazaudējam ar muziku, kur katrs viesis stiep, ja, nu, man arī tur koferis ar diskiem līdzi, ja, kur šito, jā, nē, nu, nekam nepietiek laika. Varbūt ir vajadzīga šī ideja, ka radio intervijas vies nākošo stundu, vai pirms radio, lai faktiski klausītājiem jau rado... Rodas. Kas tas pa tipu, ja jā, viņam ir vērts viņa klausītas? Kas tieši tā, ja viņš klausās tik ja draņķīgi... Ja viņš ir formāts, ja? Jā, ja tik draņķīgi muzika klausās, nu slēdz tad viņa... prom, es uz sipeniecēju. Jā. Vakarā. A, varbūt tā kā tieši otrād, evo, nu... Mūzikas dēļ ir vērts paklausīties, ko viņš runā. Runā kā pilnīgais duraks, bet mūzika viņam labi. Mm-hmm. Jā. Tā mēs varam teikt par šīs dienas abiem sarunu biedriem. Mūzika tiešām bija neparasta, nevienu no gabaliem man nebija nācies dzirdēt, bet mums ir laika maz. 15. Datumā ielūgumu saņēmi? Jā, beidzot. Beidzot. Tātad gaidām palādījumā. No poļu biedrības. Poļu biedrības, jā. Ceru satikt arī visus pārējos radējus VH cilvēks, kuri 20 gadu laikā ir ar savu auru, ar savu roku, balsi, sirdi pielikuši tēlu, kādu mēs šobrīd pazīstam radējus VH. Tiekamies trešdien no 7 līdz, domāju, līdz kādiem Līdz trijiem izvilks, Aivar? Līdz 1. Jūnijā. Līdz pir... Laika mums ir daudz, mēs nekur nesteidzamies. Tieši tā. Trisņom starinoju. Ja ir 15. Sākums, tad darētu visiem atprasīties līdz pirmdienai. Jā, nesarunājiet nekādas fotosesijas. Neko, nekādi darbi, nekas. Jā. Ir oranžā nedēļas nogal. Un noslēgumā kaut kādu tavu vēlējumu Radies VH nākošajiem 20. Tā turēt un saturēt šos burtus, lai viņi no Latvijas kultūras kartas nepazūd. Faktiski, kultūras kanonā būtu ierakstams kā labākais privātais, pirmais un labākais privātais radio. Tas bija Aivars Borovkovs, Jānis Šipkevits ar dziesmu par dzīvi uz tikšanos Radies VH 20 gadu ballē 15. Maijā. Stumble and I fall. Your time is on my side. Don't make sense of it all. Despite my foolish pride, it's got me on my knees, tearing up my heart and shaking at my bones. Tearing me apart, I can't get close to you.